Nu, čau visiem! Šodien būs tāds no sagrabināts vlogs, var teikt. Karoči, es izdomāju, būs uztaisīšu vlogu no vairākām dienām. Fucking hell! Ka nekas nesaplīs. Karoči, uztaisīšu vlogu no vairākām dienām, tāpēc, ka ir tā, ka nu nekas īsti jau nenotiek pa nedēļas vidu. Varbūt jūs domājat, ka par cik vidu tur vidikos ir viss kaut kas ritīgi aizraujošs un interesants, tad katru dienu tāda notiek. Bet, nu, principā, visu nedēļu jau vienīgi rutīna sanāk, kā no rīta celies, paiet brokas, aizies džīmu, atnāc no džīmu, paiet, un ne uz darbu, viss, tas arī ir viss. Tā kā, es domāju, pēc reizes nekas tāds baigais, nekāds actions nenotiek, no kā man safilmēt. Tāpēc es pa visu nedēļu, es domāju, katru dienu kaut ko pa bišķiņu filmēšu, kaut kādas fragmentiņas, un beigās nedēļas beigās man kaut kas salasīsies, kaut ko varēšu samontēt. Tā kā, principā, es tagad esmu atnācis tikko no darba, super agri, ir pulkstenis kaut kāds seši, ne, pus septiņi pirms septiņiem, laikam, bišķi. Un tas arī viss. Bišķi kaut ko iedīšu un iešu gulēt, un ir doma, vajadzētu aizbraukt beidzot uz veikalu, nopirkt mocim ķēdi un brēmžu klučus, tā kā to mēs arī jums kopā izdarīsim, un aiziesim uz džīmu, un vēl parunāsim, un viss kaut ko labi, davai, šodien, tad nākošais kadrs arī būs šodien, bet priekš manas tas būs rīts, jo man tagad ir vakars, jums ir rīts, es eju gulēt, un rīt no rīta celšos, kas jums būs pa dienu, labi, davai, tiekās vēlāk. Bum! Nu, labas rītas! Nu, ko ir pagulēts dažas stundas? Ceļamies augšā, taisam brokastis. Jūs jau zinat, what's up? 60... nebūs nekāds 69. 60... davai, 66. 66 grāmu putriņas. Es nezinu, kas tas ir ar to putru, man viņu vienkārši nenormāli garšo. Es katru rītu ēdu brokastīs putru, es nezinu. Citiem vēmiens no viņas nāk, bet man viņa tā garšo, ka es pat čīt dienās, kad es atļaujos ēst visu kaut ko, es pat ēdu putru vienkārši. Man viņa vienkārši garšo nenormāli, viss. Ko mēs vēl varētu izdarīt? Mēs varētu nosvēties, jo es neesmu sen svēries. Un man reāli interesē, cik būs. Būs 90 vai nē? Vai tie paši 89? Davai, let's go! Tiešais ēters. Un... 80, karoči 89, kādu brīdi jau stāvu 89, es plāniņš ir tāds, uzēst 90 līdz 90, un tad es uztaisīšu divas nedēļas tāda mini diētiņu, kurā es mēģināšu nomest bišķiņ pielīdzināt to diētu, jo man ir uzēsts arī bišķiņ tauki, protams, uz vēdara, un pat tām divā nedēļām bišķiņ nodzīt tos tauciņus, un tad atkal turpināt tādu tīru smuko diētu. Tā kā paēdīšu brokastis un močīsim uz zāli. Un tagad mēs kopā ar jums varētu izdarīt kaut ko ļoti aizraujošu un interesantu. Kā piemēram ievelkt musori iekšā. Ģini, jūs paskatieties, cik man mašīna netīra. Oh my Jesus Christ, jūs zināt, kad pēdējo reizi es mašīnas mazgājis? Un tīrījis, man liekas, vasarā. Pēdējā reize, kad es tīrīju un iekšā un mazgāju mašīnu, bija vasara. Es jums godīgi sāku. Oh my Jesus Christ, what a F, no? Īstumā, ja es zinātu, ir kāds varbūt... Kaut kāds mehāniķis, kurš man pa brīvi varētu mašīnu sataisīt. Man, karoči, tik daudz jādara, kas mašīnai. Man ir aizmugurēji diski jāmaina ar klučiem. Man jau tur ir tādas rievas jau ieskrāpējušās. Un, ka bremzē, tad čārkst, diski un kluči jāmaina.
tad man aķis jāmaina, jo kā paliek augstāks, tās vairs nevar pielaist. Tad ir aizmugurē numuru zīmes gaisma nestrādā vairāk. Un man liekas, ka pat arī atpakaļ gaisma nestrādā. Un es nezinu, kas kaut kas vēl man liekas bija jādara. Bet nu, kaut kā netiek tam visam klāt. Nu ko, man ir beidzot jāatzīstās. Es vairs nevaru vairāk klusēt. Un es jums visiem gribēju pateikt, ka es lietoju proteīnus. Jūs droši vien tagad domāsiet, nu what the fuck, ko tu tur mūli tagad, kāds proteīns? Karoč, man te bija tāds komentāriņš, pa kur es tā ņirdz, tas bija vienkārši kaut kas, man iekomentēja Džekiņš, zem kaut kāds bildes, laikam tas bija kaut kādā Instagramā, viņš iekomentēja, tie muskuļi jau nav vīsti, es jau zinu, tu jau lieto tos proteīns, ej, tu dirs, kā es ņirdz, tas bija vienkārši made my day. Nu, tur ir, es nezinu, tur varbūt nav ko braukt virsu, vienkārši tur ir informācijas trūkums. Džekiņš domā, ka proteīni ir kaut kāda steroīda. Proteīni iztulko Google Translate arī. Proteīns no angļu valodas ir olbaltumvielas, latviski. Olbaltumvielas ir, mēs visi esam uz proteīniem, mēs visi ēdam proteīnus. Ir gan gaļās, gan zivīs, gan biespienā, sierā, olās, putrā, pupiņās, spinātos. Blin, es nezinu ko vēl nosaukt. Nu, proteīni ir gandrīz visur. Tā kā tas ir pa to. Un otrs, steroīdi. Man ir vairāk komentāri bijuši, un gan zem bildēm, gan zem iģikiem, ka ķip es lietoju steroīdus. Nu, come on, Jake, es nekad neesmu lietojis steroīdus. Nelietoju un arī nelietošu. Ja jūs zinat, kādi izskatās cilvēki, kas ir uz steroīdiem, tad es jums iemetīšu pāris bildes, jūs varat iečekot, tā izskatās Džeki uz steroīdiem. Nu, kurā vietā es lietoju steroīdes? Izskatās, ka es lietoju steroīdes, es esmu pavisam parasts atlētisks čalis, tā varētu teikt. Nu, tas arī viss, nu, kāds steroīdi. Es nenosodu nevienu, kas arī viņus lieto, nu, tas ir... Katra paša izvēle, varbūt, kāds, es pat zinu te dažas džekas, kur lieto tos steroīdus, un vienkārši viņiem, nu nezinu, negrib tik ilgi gaidīt, jo tas nav ātras process, tas ir ar gadiem, es ar gadiem eju uz zāli un gadiem trenējos, tā kā to nevar pāris mēnešu laikā vienkārši uzkačāties, nu tie, kas negrib gaidīt tos gadus, tie iemačīs steroīdus, un ras un gatavs, bet nu no tiem, es arī zinu džekas, kuriem, visi seji vienās pumpās vienkārši no tiem steroīdiem. Visi seji pumpās. Es nezinu, kas ar ķermeni darās. Ļoti iespējams, ka tieši tas pats. Un es arī zinu Džeks, kur ir pamačījuši steroīdus, uzpūtušies tā kā balonu, baigie veči, un pēc tiklīdz beidz lietot steroīdus un beidz trenēties, vienkārši nopūtās un vēl ilmaidies vēl mazāks, nekā viņš bija pirms viņš vispār sāka lietot steroīdus. Tā kā man viss šitais te ir paliekošs, bet arī vecumdienās varēs redzēt, ka es trenējies, bet es šaubos, ka tie, kas lieto steroīdus, ka viņiem būs kaut kas paliks vecumdienās, jā, viss būtu nokarāsies un tā tālāk. Tā kā es nevienam, protams, neiesaku tos steroīdus lietot, bet nu, kas viņus lieto, ka tā ir katra paša izvēle un pašam. Katram pašam ir savu ideju galvās, nezinu, varbūt tur grib dabūt Mr. Olympiju vai kaut ko. Tā kā tas bija tas, pa ko es gribēju parunāt. Un tagad laiks džimam. Es gan nezinu, cik man daudz sanāks papilmēt. Es neko īpaši neiespringšu ar treniņu filmēšanu, jo šeit vidīgs tā vadās būs diezgan garš. Tā kā laižam uz džimu, redzēsim, ko sanāks tur padarīt un papilmēt. Let's go!
vēl es jums gribēju pastāstīt, ka es esmu izveidojis Facebook grupu, ne pat grupu, Facebook lapu, Buffrider. Tā kā es izdomāju, ka varbūt, ka daudziem nav Instagrams, un varbūt arī gribētu redzēt kādu manu bildīt. Un tad es uztaisīju tādu lapu, kur links būs aprakstā, obligāti piesakojiet, un būs visādākas bildītas, postiņi, vidīki un tā tālā, tā kā, davai. Un arī, protams, instiņam neaizmirstiet piesakot, kam ir tas instiņš. Abi divi linki būs aprakstā, daudz un dažādas un smūgas bildītas un vidīki. Zini, kas ir jāizdara? Jāpaņem ir vecā ķēda, jāpaņem līdzi zveikalu. Oh, hello, baby! Oh my Jesus Christ, cik mēs sen neesam tikušies, fucking hell, kaut kādas nedēļas, mēnesis, oh my god, blīni, ja jūs zināt, kās es sailgojies, kās tagad izgāst vien līkumu labprāt, oh yeah, rekturēču vecā ķēda, paķersim līdzi, iemetīsim maisā, katram gadījumam, ar vienu roku diezgan problemātiski to viss ir izdarīt. Kaut kā šitā. Op. Bļin, stulbens, es noņēmu nos ķēdi. Būtu veco, daudz viegli, būtu jauno. Vienkārši varētu pieāķēt vecai un ievilkt vietā, jo es nekādas zobratas nemainīšu. Par cik es viņu taisos pārdot, tad pēc iespējas mazāk tērēt piķi priekš viņu. Vienkārši uzlikt ķēdi, nomainīt bremžu klučus priekšējos. Un tad skatīties, kas ir kas. Kas notiek pārdīšanos? Viss te ārdās kaut ko būvē. What the fuck? Kas mums te notiek? Rītīgs geto ieliņa. Geto gospel. What's happening, people? Ir rīts. Man ir rīts, jums ir pēcpusdiena. Ir pulkstens... Cik ir pulkstens? Pulkstens ap trījiem. Un aizmačīsim pēc ķēdes uz moču veikalu. Nopirksim ķēdu un bremžu klūčus. Let's go! Un? What's happening, people? What's happening, people? Mēs atrodam pie Motorcycle Shop. Motorcycle Shops ir kur Geoff Westerby Motorcycles. Tur ir gan MOT pat arī tur ir. Aha. Remontiņš, veikaliņš. Iesim, iečikosim, uzprasīsim, cik maksā tā ķēda. Kas un kā, let's go. Es kā viņš filmē. Iesim iekšā, slēpa no kamera. Let's go. No sēmi, pīdā. Tas ir tāds rieps. Nu ko pīps? Ķēda ir nopirkta. Nopirkt 55 paundu maksāja. Viņš karači teica, devu duru saļā mašīnai bija. Viņš karači teica, bija cenas no 30, no 35 līdz 75 paundiem. Nu kāda kvalitāte, tad 35, protams, ir diezgan liels sūts. Un pa, nu, 75 labākā. Es nopirku tādu vidējo pa 55, viņš teica, ka viņa arī ir laba. Principā, par cik es taisos pārdot, nu tā kā man ar šito pilnīgi pietiek. Viņi saucās Curing Chain, ir O-ring un ir Curing. Es nezināju, kas pa starpību O-ring, laikam old school, vecais modelis un X-ring, tipa, nu, jaunā tehnoloģija. Un tād, tagad atliek tikai viņu uzlikt. Un vēl viens prikols. Kāpēc man vibrē tās priekšē, es bremžu klučus nemaz nenopirku, kāpēc man viņš vibrē, viņš man izstāstīja tur dažas triks, ka vajag tur tās diskiem, tās skrūzes bišķi paskrūvēt un iepūst to DW40, un lai viņas bišķiņ tāds vaļīgāks ir, un kad viņš tur vajadzētu tai lietai būt nokārtotai, tā kā vajag atrast vienu dienu, kad to viss izdarīt. Un tad varbūt, ka būs kāds motolodziņš, kamēr sniegs nav uzsnīdzis. Un jā, tas arī viss. Gaidiet nākošo vidi, uzspiediet laiku un viss pārējo, ko es iepriekš teicu. Davai, pīsiņš!